Rīts dzēstrākšajā rītā valsts austrumos, kur gaisa temperatūra vietām svārstās tikai ap plus 12, plus 15 grādiem, siltāks valsts centrālajā un arī valsts rietumdaļā. Tur temperatūra plus 15, plus 19 grādi. Pušot lēnam vējam, vēl arī rīta stundās saglabājas migla, bet nokrišņi patreiz nav novērojami. Pēcpusdienā gan Latvijā veidosies jauni lietus un negaisa mākoņi, kas lokāli atnesīs stipras pērkona lietus gāzes, tāpat arī negaisa laikā pastiprināsies vējš un iespējama arī krusa. Bet dienas laikā arī saulaino brīžu būs gana daudz, un šī diena Latvijā būs silta gaisa temperatūra no plus 22 līdz plus 27 grādiem. Galvaspilsētā šodien nokrišņi maz iespējami, vējš lēns līdz mērens, temperatūra dienā pakāpsies līdz plus 24 plus 25 grādiem. Arī turpmākajās dienās debesīs mainīgs mākoņu daudzums, galvenokārt valsts centrālajā un valsts austrumu daļā veidosies lietus un negaisa mākoņi, tāpat iespējama arī krūsa. Temperatūra nakts stundās 14-18 grādi, dienās 21-27 grādi, bet jāņem vērā, ka brīvdienās gan laikapstākļi jau nedaudz pamainīsies, atmosfēras spiediens pazemināsies, debesīs mākoņu būs vairāk, daudzviet sagaidīsim lietu, dārdēs arī pērkons un pastiprinās. Vējš. Un brīvdienās gaisa temperatūra jau nepārsniegs plus 23, plus 24 grādi.